Rudens. Nu jā, rudens ir tāds īpašs gada laiks. Tas iezīmē pāreju no vasaras uz ziemu. Šodien invalīdu biedrība ir kā katru gadu rudenī telpās pasākums, kā ir pagājis, teiksim, rudens ir pavadīts, un tagad jā, mazliet viņš satiekamies telpās un atzīmējam to rudens atnākšanu. Šodien mums nāk jaunie mākslinieki, mazliet viņi mūs iepriecināt, gan no bērnu dārza, gan no muzikas skolas, es saprotu, arī balerīnu būšot. Paši organizējam tā kā savu veidu loteriju. Paši ražoto, paši audzēto vai izcepto, paši sagatavoto. Vēl ir paredzēts vēl viens tēlu pasākums, protams, uz invalīdu dienu. Tas notiks mums Tīnūžos. 1. Decembrī ir invalīdu, starptautiskā invalīdu diena. Un tad arī ir klāt Ziemassvētki, jaunais gads, un sākās viss gads no jauna. Protams, ir pašvaldībai paldies gan par ekskursijām, gan par telpām, gan par finansēm, kas tiek visu laiku ieguldīts. Brīvprātīgi atbalstītāji, teiksim, kas palīdz mums pasākuma laikā, gan ar pārvietošanos, gan ar sporta svētkiem visiem, kas ir bijuši. Tāpat tās arī darbinieki, kas, kā saka, darba laikā pat nāk atraud kādu brītiņu, kas palīdz mums arī uzklāt galdus kaut vai tādas lietas, ar ko paši netiekam galā.